Kokteļu festivāla laikā, protams, varēja baudīt visdažādākos kokteļus. Jāteic godīgi, nezinu, ko bija salietojušies Ella un Roberto, bet viņi atklāti paziņoja, ka viņi ir pāris. Nu ko, priekā mīlīšu uz jūsu veselību! Te noteikti debates, te ir Ella, aizkadrā kaut kur ir Roberto, viņam pēc scenārija ir jāpievienojas nedaudz vēlāk. Mēs varam pajautāt Ellai, kā tu nepiekūsti visu laiku kaut ko darot? Tev ir klubs, mūzika, tusiņi, after party, kā tu vispār vēl elpo? Es piekūstu, bet kaut kādā veidā, ar labu miegu, ar mazliet sporta, ar labu pārtiku, es atgūstu savus spēkus. Tu tiešām tik ļoti seko, ko tu ēdi, ko tu dzēri? Nē, bet pēc tam, kad ir nedēļa beigusies un kad visi pasākumi ir jau, teiksim, tā garām, tad ir svētdiena un pirmdiena, kas ir mazliet mierīgāks. Un tad šo divu dienu laikā es arī mēģinu savus spēkus atgūt. Nu, nav tā, ka es ļoti sekoju visam tam līdz, ko es ēdu, jo vēl jau vairāk, ne, gudīgi sakot, īstenībā es tam nesekoju. Bet nu, es tā cenšos tā, lai varētu visu organismu reģenerēt. Tātad mēs gan tev sakojam līdz, un šīs nedēļas viena no centrālām ziņām bija, kad tu tā kā esot pozējusi Playboyam. Jā. Kur tad pat Roberto iekliedzās? Tas laikam bija aiz pozitīvām emocijām. Gaida to žurnālu ļoti. Viņš jau katru rītu iet uz Narvesenu, tāpat vecrīgā apstūra un stāv un gaida, ka versies vaļā. A, vēl nav, kad būs? Manuprāt, jau ir. Jau ir, jā. Tur esi kaila, puskaila. Tur jāskatās. Tas katram ir jāatver vaļā un jāpaskatās. Nu, tur nav nekas tāds, kas šīstu šeit tautais nāku. Tādu no es esmu no mātas miesām nākus. Nē, tā tur nebūs. Tur ir ļoti gaumīgi. Es pat teiktu skaisti, mazliet erotiski. Un patiesībā ļoti kvalitīvi veidot sesiju un fotogrāfēju Poļinai Viļju un sveicienus, jo viņa tik tiešām ir izdarījusi brīnišķīgu darbu. Un man personīgi šīs fotogrāfijas pašai ļoti patīk. Un es esmu ārkārtīgi apmierināta rezultātu. Cita Ella, runājot par šo tēmu, sāka burtiski starot. Roberto, tu lasi Playboy? Jā. Man ļoti patīk Zaķus. Zaķi. Zaķi. Viņam patīk daudzskaitlī Zaķi uzreiz. Zaķi. Man pat... Viens Zaķis, bet Zaķi. Zaķi, jā, daudz, jā. Bet vislabākais Zaķītis šodien redz kā, nu? Nu! Kāpēc jūs kopā? Kas te notiek? Mēs vispār esam kopā. Pirmkārt, jā, mēs vispār esam kopā. Un to, lai visa Latvija zina, jā. Es domāju, ka VIP daudz lasa, vai? Nu, ļoti daudz, jā. Nu, ļoti varbūt ne, bet pietiekami daudz, es domāju, jā. Mīļie latvieši, tautieši, kas dzīvo arī ārpus Latvijā, sveiki. Mēs ar Ellu esam kopā. Un es zinu, ka būs tavs virsraksts, ka vienmēr tu to rakstīsi, to pazīstu. Ko es gribēju pateikt? Jā, mēs atrunācām šeit, un es telošu, ka es esmu Itālija, kā var teikt, turist. Bet tu jau varēsi turist. Es jau esmu arī turist, 8 gadu turist esmu, jā. Un Ella man būs tā kā tulc. Pray, love, eat. Mēs varam pamēģināt tagad. Jā. E perché lo vorrei dolcemente quando fa via, necessariamente, ma perché? Ma cosa dici? Ma dai, ma come va? Un tādām sugu Roberto jums vēlējās pateikt to, ka viņš absolūti neko nesaprot latviešu valodā, un viņš nevienmēr nesaprot, ko es šobrīd tulkoju, un viņš gribēja sacīt to, ka viņš ir, nu, mazliet, teiksim, tā tērēts. Un šovs var sakt, yes! Kopējais vērts var, ir jūtami mazliet. Tāpēc es esmu šokā no šitāda iznākuma, bet starp citu, kad tu brauc uz Šveici? Šveicis braucu jau nākam 4. 11. augustā, un, jā, un 13. augustā notiks strīt parāde miljonus cilvēku, un es dikti trenējos, ļoti strādāju šobrīd taisu jauno setu un arī vokālā programma, lai albumu Children of the Night reklamētu, un esmu ārkārtīgi īstenībā satraukusies. Bet nu priekšā ir vēl daudz citu darbu šeit pat Latvijā, kā piemēram šovakar Vēna koncepts, stendā, kurā mēs šovakar esam šeit šodien, pareizāk sakot, būs oficiālais after parties pie mums reibinošā vīnu un kokteļu un aktus kopā ar Vēna koncepts. Tā kā vēl šīs pasākums, vēl arī dzene sestdiena, vēl nākamā nedēļa ir jāsplāno visu un mēnesi uz priekšu, lai būtu kārtībā, un tad strīt parādē iekšā ar pilnu spāru patilko man.
E praticamente dopo ci andiamo tutti quanti al distale, ci divertiamo tutti allegramente, perché la felicità sai com'è, così e cos'ha. Bella. E scrivevo per te che sarebbe Brock Sprue, un scato laico, Drix, va bene? Io non si interessa, va bene?